golly. So nice. Fuck. Fatal. Yeah. This is it. Guys, it's the guy, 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 it's Labi, pietiek, viss nevajag. Nē, un slēdz nos. Slēdz ārā, mēs. Slēdz ārā, mēs. Pagājūt. Slēdz ārā, bļai. Jā, bija griez tā. Kaut kur uzliks vai paklūs? Un tā mašīna izsaiz ārā. Un neizmanto. Nu, bļā, veci, nu ne? Trīmām gatavošanās. Kas fonu? Kas tu esi? Fonu? Kādu? Uzliec kaut ko aktis vai skybox, kaut kādu interesantu. Tie kaut kas parādās beidzot. Yo, man. What's up? Es vēl esi izbraucis trīs reizes kaut kāds. Tāpēc es vēl nākušais atkal. Atkal drifts, lai man nav neko. Streams aizgāja. Viss kārtībā. Ej, nu mums pusties, cik labi filmē. Cik labi kamera. Bļa, vēl viens drifts. What the fuck, es gribu citu jau braukt nākam drifts. Ej, tu nozīmēji. Drifti paši. Reku visi skatītāji streamam. Tie komentētāji, tie nav visi skatītāji. Nu jā. Skatās interesanti, zināt. Reku beautiful view. Jau visi tūkstu, ko tu nekopināli. Var?
tevi. Jā, beautiful gameplay. Vai to vēl tam labi jūs esat? Es esmu super vienīgi, es esmu. Vienīgais, ko čisto skatīt par gaming setup, ir šis gaming monitors. Viņš tiešām ir specā gaming monitors. Tas ir kāds process monitors. Čats apstājās tieši tad, kad mēs sākām filmēt. Man likās, ka tieši visi sāks spamot. Nē. Gaming Nation, tu nekur neiesi. Tu paliksi te. Сейчас я оттуда, вот, си. Йо.